Alicia. Ah, ancora ho trovato una missione. Mi sta aspettando che finisca. Poi come di nuovo, so come devi venire. Papà, è un tuo nicchio, Retreater, questo tas. Esce, zivo, questo è sì. È un smisto, tas, goofy. Oh, svezzi, nati. Vai, io zino, se smuoti, che tu, padoso, curati, che non stai cavuta. Io, svezzi, hai visto? E se ne hai samo che sai, non te ne veni izgaiare. Viņa teica, labi, tiksimies vēlāk, un es tā, jā, jā, protams, kuci. Un tad es redzēju, atnāca cilvēks, kurš izskatījās pēc bēgļa. Viņš pieskrēja pie viņas klāt, viņš tā, bam, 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 samauzīja viņu, kad zemi, un tā. Un tad viņš draudzi, pienāca... Draudzi, tu pats izskaties pēc bēgļa? Nē, es esmu mēls. Piedod. Un tad viņš pienāca pie manis, un viņš pateica, lai es nevienam neko nesaku. A kā viņš izskatījās? Pēc bēgļa! Nu, aprakstīt drēbītes! Tunš un bez drēbēm! O, tas ir ļoti detalizēti! Paldies! Nav par ko! Pučas! Nē! Es zinu, kur meklēt tos netīros radības! Oi! Здорово, здорово, не ты расчёрка! Я обратишь! Во-во-во, вот что, чёрка! Ай, замут! Я про, я не добую, от меня зазветрю! Ага, байги, смех, лыги! Смотри, первый добуш! Мут и первый, раз это вимру на... Сраный скропок! Так! Ковай! Jūs neredzējāt nevienu no jūsu čurkām, kas šodien aizbrauca prom no šajienes? Šito bieta ieduši! Mūsu brutāns suns aizgāja uz biezo rajonu! Jā, kā viņš izskatās, ātri runā! Neteikšu, bet melns! Šo bieta ieduši! Melns? Melns kā mūsu brālis nīgā! Okei, skaidri, draudziņi! Veiksmi nekad nedabūs vīzu! Šo bieta ieduši! Sranie miskasnieki! Netīrie pestrātīgi! Šo vietē dabūs! Es tev tādu vieti parādīju! Čau, draugi! Ko viņš gribēja no jums? Čau, homi! Meklēja mūsu nīgeru, kurš noslatkavojas kaut ko biežo rajonā. Nīgeru? Noslatkavojas? Jā, tas esi tu? Kas čurka, lai viņš ir prom no manis? Tad es tev ieteiktu pazust no pilsētas, cik ātri ir no arī. Draugi, es pazatīšu, bet jūs nevienam neko nesakat. Davai okay, nāksies, okay. Čo bietai dabūs! Hoi! Jā, man laikam latiņi beidzot pret šiem sranījiem eiro. Čurkas atdeva valūtu. Sveiki, jūs uz laukiem braucat? Jā! Labi, tad man lūdzu vienu biļetu uz Rēzekni pie Ērika. Kā pie tiekšā? Labi. Jēj, beidzot apmainīju latiņus pret eiro, varēju aiziet cīgas nopiet. Kas tad tur ir? Patikas kaut tas čurka? Stāvi, nītīres, nēģiri! Emaliem ir visi tavi banāni! Stāvi, nēģiri, stāvi, nēģiri! Šani junior apstādi no autobusu! Oi, netīkrā. Halo? Rīgas satiksme klausās. Nē, te inspektors Gufijs. Vai es varētu uzzināt, uz kuriem iet 16. Autobus? 16. Okei, tu līdz vienam ieklītī. 16. Autobus brauc uz Rēzekni. Un pienākšanas laiks 13.37. Ā, paldies! Ā, un ja kas? Ja jūs redzēsiet Twitchā Bizbonī, ieliekat viņam dislaiku, atā! Jau tas izdarīts, visu labu.
Nu tas razbainīgs man ir rokās! Es žani, piestāju šeit! Te viņi latini! Ei, tik tu nu! Stāvi, netīri, es neģiri! Es zinu, kad es... Nē, tu mani dzīvi nedabūsi! Stāvi! Stāvi, neģiri, stāvi! Stāvi uz vietas razbainiem! Vien čelti, ko piedē dabūj, dorī dabūs! Nečur, nečur! Piedē dabūs! Mirsti! Nē, piedē dabūs, tu mani! Inspektors Gafīs! Nodod savu darbu saviem pēcečiem un nogauna visus razbainiekus un cilvēkus, kas apirās jūsu dzīvībām!